Re, viss ēters ir te! Es esmu atsākusi jāt kopš šīs vasaras sākuma. Es nevarēju agrāk, jo man bija fiziski grūti. Un man bija ļoti, ļoti grūti, un es agrāk tikai pastaigājos uz zirga. Un tagad es tā nopietni sākusi darboties ar zirgiem. Zirgi dod viņai spēku pēc visas tās lielās nevarēšanas un iesprostošanas, tas ir viņa tiešām izraujās. Pāris gadus pirms operācijas jau tiešām knapi pāri istabai pāriet. Un it kā centāmies dzīvot parasti dzīvi un visu pakārtojām viņai, bet tīri fiziski viņa nevarēja. Nu, nevarēja ļoti daudz ko izdarīt. Šī sirds maspēja ir citas terapijas sekas, kam sākotnēji likās, ka viņa izaugs un tas normalizēsies, bet laikam ejot tā sirds līdzi neauga. Un mums izsauc uz konsīliju un fakti rādīja to, ka labāk nebūs, ka mums ir jārēķinās ar to, ka nu, tas laiks viņai ir ļoti, ļoti skaitīts, ļoti. Toreiz atceros, mums deva 2-3 gadus, ja nebūs kāds pēkšņs moments. Un toreiz mums jautāja, ko mēs vispār domājam par transplantācijām un ko mēs varam domāt. Nu. Apēdīšu te lēp. Malas ļoti skaits. Es nekad neticēju, kad kaut kas tāds varētu notikt, jo nu, liekas, nu kā, nu, tā šūniņa nu, jāsakrīt līdz pēdējiem. Nu, kā tas būs vai tiešām? Nu? Kaut kā likās, nu, Latvijā, nu, mēs nekur jau nevaram arī aizbraukt, nekur jau mēs neesam vajadzīgi. Nu, es nekad neuzdrošinājos Dievam neko tādu lūgt, jo saprotu to, kas aiztā visas lēpjas. Nu, es uz savu sirdsapziņas nevarēju. Es nevarēju Dievam lūgt sirdi. Bija, nu, tā kā bija pavadīts 1. septembris, piekdienas vakars, un mamma lielveikalā. Un skatos, daktars Sozoliņš zvanu. Un viņš saka, ir. Un tad tieši tā patās, kā es tagad atstutējusies pret šo stabu, es atstutējos pret leti. Es pēlpot nevaru, jo tad ir jāsaprot, nu, jā vai nē. Un es daktarim saku, bet kā, kas man tad jādara? Viņš saka, nu, aizbraucat lēni garu uz māju, Alisē neko nesakat. Paņemat kaut kādas lietas līdzi un braucat uz slimnīcu. Un es saku, jā, nu, pagaidiet, doktor, es esmu lielveikalā, es tagad tādu apjukusi, es nezinu, ko teikt. Un es saku, nu, man šim vakaram arī bija cita plāna. Vēl man nebija, es vienkārši biju satraukusies. Nu tā. Un drīzāk bija bēl no analīzēm. Man no pašas operācijas bēl nebija, man bija bēl no analīzēm. Kas varētu šis bija smieklīgi, bet jā. Jā, dur. Man ļoti, ļoti nepatīka dur. To, kad mēs ejam uz operāciju, kad ir priekš Alises jaunas sirsniņas, viņai pateicu, un es jau neteicu kā, bet kad ir sirsniņa, un es negribu. Man ir labi tā kā ir. Lūdzu, neļauj mani to darīt. Un tad vienmēr tās šaubas, vai ja viņa kaut ko jūt. Ja tiešām, ja tās ir beigas. Nu, nu, pats rakākais brīdis jau bija atstāt viņu uz tā operācijas galdu. Teicu, nolika. Iemidzina. Tā jaunā sirds tā daudzījās, ka tu skaties viņai krūšu, kurus cilājās. Mati plīvo tikai no sirds darbības vien. Varēja redzēt pilnīgi, kā tā sirds lēkā. Un ja uzlika roktu, viņa vienkārši tā cilājās. Nu, bija šausmīgi. No tā, kad varēja, ja uztais pilnīgi klusam, varēja dzirdēt arī kā. Pēc tam viņai sākās tāda apetīte, jo arī ēšana jau ir fizisks darbs. Un ja tev tā sirds nevelk, tad arī, nu, bet tam bija korbadāda katrā rokā.
pagrieziņš. Maiks, maiks, kreisā kāja, kreisā, kreisā. Ļoti labi. Kolosāli. Atbrīvojies. Tev ļoti labi viss sanāk. Kad es biju mazāka, es mājās uztaisīju savu kafejnīcu, kurā es vecākiem pārdevu pašu smērētas maizītes par 20 centiem. Un tā es pelnīju naudiņu savā iztēlē. Un šovasar es pat pats pamēģināju pelnīt nopietno kabatas naudu, cepjot kūkas uz pasūtījumiem. Pamatne ir sasmalcināti cepumi ar sviestu. Un pats tas svarīgākā daļa ir maskarpones krems, citrons, iebiezinātais piens un avenes skābas saspiestas. Un putu krējums. Jā, un dekorēšanai es īpaši neaizrāvos, es gribēju kaut kā baigi vienkārši. Tāpēc es to augšiņu uztaisīju tādu nelīdzenu un pa virsu uzklāju avenītes, jo tā ir aveņu torta. Es teicu, es sapņo. Lielus sapņus. Es saku, tagad ir īstais brīdis, kad sapņot. Ieberzās mamma ar pāris sapņiem. es gribētu iepazīties ar Donu. Labi, nu būs tev Dons. Jā, labi, sarunāsim. Viņš ienāk pa tām durvīm. Un mēs ar draudzi spēlējām datorā spēlītes, bet tā, kad es biju ar muguru. Un viņš tā pasaka tā sveika. Un es tā pastos, un man mute vaļā paliek. Nu tā, kad es biju šokā. Nu, mēs padziedājām dziesmas, viņš man uzdāvināja šokolādi un grāmatu Mazais princis, ko es lasīju, nu, ko man mamma lasīja priekšā pēc operācijas. Mēs papļāpājām par dzīvi. Viņam baigi sāp naktī sirdis. Jā, tā laikam ir tāda viss smieklīgākā, nu tā. Viņa man patīk arī.